Vladimirs ir viena no personām, kuram jāpamet Latvija. 71 dzīves gada laikā viņš nav spējis iemācīties valsts valodu, spējot latviski pateikt vien vienkāršus vārdus kā piens un maize. Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde janvāra sākumā izsūtītā vēstulē norāda. Uzturēšanās atļauja viņam ir anulēta, valsts bija jāpamet 30. novembrī, un tagad pārvalde lūdz paskaidrot, kāpēc joprojām tas nav izdarīts. Vladimirs kameras priekšā runāt nevēlējās. Viņa vietā runā meita, kura pati ir Latvijas pilsone. Viņš nemēģināja saņemt Latvijas pilsonību, ja? Viņš strādāja visu mūžu, strādāja un strādāja rūpnīcā, kur bija padomju savienības laikā tāda liela rūpnīca mūsu pilsētā un mūsu republika, ja? Tur nebija tādas nepieciešamības, un bija darbinieki, kuri visi runāja krieviski, un mūsu pilsētā un Latgalē visi runāja krieviski, un viņam nebija nepieciešamības, ja? Mācīt valodu. Viņas tēvs Krievijas pilsonību pieņēmis, jo agresoru valsts savulaik piesolījusi ātrāk saņemt pensijas. Es saprotu, ka viss saistīts ar karu, ja? Ar karu Krievijas federācijas un Ukrainu, un mūsu valsti doma, ka Krievijas pilsoni un tādi pensionāri, kuri dzīvo savā mājā, mans tevs nepamēt māju jau 2 gadus, ja? Veselības stāvokļa dēļ. Viņš sēž mājās, un viņa loks, tas ir viņa istaba, dators, ja, kur ir ziņas, mūsu pilsētas ziņas, Delfi, laika prognoz un YouTube. Sakārtot laikus dokumentus nesot paspējuši. Oktobrī nosūtīts pieteikums par termiņu uzturēšanās atļaujas izsniegšanu uz 2 gadiem, uz ko PMLP nav atbildējis. Tiesa, kā liecina saņemtā vēstule no PMLP, dokumenti uzturēšanās atļaujas pieprasīšanai bija jāiesniedz līdz septembra sākumam, un attiecīgi uzturēšanās atļaujas arī nav, un valsts ir jāpamet. Viņš nekur nebrauc, jā, viņš grib turpināt dzīvot šeit, jā, šeit ir viņa dzimtenē. Kā tālāk kārtosies Vladimira lietas, pagaidām meitai nav skaidrs. Daugavpilī darbojas Krievu kultūras centrs, kura pamatmērķis mājaslapā definēts – Krievu etniskās un kultūras identitātes saglabāšana, bet pēdējā laikā tas pieslēdzies konsultācijām un palīdz Krievijas pilsoņiem kārtot dokumentus. Tā vadītāja ir domes deputāte un arī saskaņas pārstāve, kura uzskata, ka eksāmena vecāka gadagājuma Krievijas pilsoņiem nemaz nav jākārto. Ļoti grūti to saprast, jo, ziniet, pārsvara visi tie cilvēki, kuri, ar kuriem es runāju, viņi jau kārtoja eksāmenu, bet 90. Gadus, nevis tagad. Un tagad viņi vēl vienu reizi cenšas kārtot un saņemt šito apliecību. Kožanova iepriekš intervijā Latvijas radio norādījusi, ka daudzi cilvēki pēc izraidīšanas mirstot. Uz LRT Plus uzdoto jautājumu, lai uzrāda dokumentus un pierādījumus, kuros balstīts viņas viedoklis, saskaņas deputāte, savu viedokli jau ir mainījusi. Nē, es nekad gadījumā nesaku, ka daudz cilvēku nomira, bet es saku par to, ka cilvēkam tas dzīve ļoti, ļoti nelabai pusē novirzīja šita situācija. Galvenais iemesls Latvijas pamešanai Krievijas pilsoņiem ir tas, ka viņu termiņu uzturēšanās atļaujām beidzies ir termiņš, jo nav apgūta valsts valoda. Pašvaldībā norāda, valodas kursi visiem ir pieejami. 2023. Gadā Daugavpilī 30 grupas tika noformētas, un 15 grupas varēja mācīties pavasarī, un 15 grupas varēja mācīties rudenī. Vai valsts valodas apguves kursi būs nodrošināti arī šogad nav zināms, jo pašvaldības budžetu plāno skatīt 1. Februārī. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, Jevģēnijs Ratkovs, LRT+.